Re, viss ēters ir te! Vispārējā inflācija valstī pagājušā gadā sasniedz apmēram 20%, un tas ietekmējis gan apdrošināšanas izmaksas kopumā, gan arī auto apdrošināšanas veidus Octa un Kasko. Latvijas apdrošinātāju asociācijā stāsta, ka, lai gan apdrošināšanas cenas auto ir pieaugušas, ir cerības, ka šis palielinājums tomēr būs mazāks nekā vispārējā inflācija. Tas tā, jo Latvijas tirgū šajā nozarē ir pietiekami liela savstarpējā konkurence, un tā apdrošinātājiem neļauj piemērot bezizmēra cenu kāpumu. Galvenās lietas, kas ietekmē, teiksim, OCTA cenas, ir autoservisu izcenojumi, tie ir attiecīgi rezerves daļu izcenojumi un medicīnas pakalpojumu izcenojumi. Attiecībā uz brīvprātīgo kasko apdrošināšanu tā bilde ir praktiski tāda pati, tiek izņemot to, ka uz auto kasko apdrošināšanu neietekmē medicīna, bet ietekmē tie paši servisi un tās pašas rezerves daļas. Cenu kāpumu apdrošināšanā ir vēl pāris iemeslu. Daļa autoservisu iziet no ēnu ekonomikas. Tāpat tirgus pielāgojas jaunajai situācijai ar elektroauto, kuru apdrošināšana ir dārgāka nekā mašīnām ar iekšdedzes dzinējiem. Tas ar laiku varētu mainīties apdrošinātājiem pie šiem auto pierodot un iegūstot statistiku, kas ļaus izvērtēt dažādus riskus.